Labdien! Es esmu mākslinieks Juris Petraškevičs. Esmu grafiķis, taisu gleznas, nodarbojos zīmēju animāciju. Un esmu šeit, jo strādāju arī ar monētām. Un esmu darinājis Latvijas bankai vai Latvijai monētu sēriju pamati. Trīs monētas – liktenis, zeme, debess. Un esmu darinājis arī monētu barikāžu piemiņai. Lūk. Un šeit es esmu, lai jums padalītos par to, kā es strādāju, kā es domāju, un varbūt rosināt arī jūs padomāt par to, kā jūs varētu savu pasauli veidot. Man patīk pasakas. Man patīk tādas lietas, kur var fantazēt, kur var izdomāt un kur var iedomāties un kur tu vari arī uzzīmēt, protams. Un tas, kas man patīk ūdens, man patīk mežs, kā jau tās monētās – zeme, debess. Un tagad es mēģināšu jūs rosināt zīmēt ūdens pasauli. Bet noteikti, tad, kad jūs darāt to paši un kad jūs darīsiet to paši, nezīmējiet tā, kā es to daru. Zīmējiet tā, kā jūs to darat un zīmējiet savu pasauli. Necentieties atkārtot, kā es to esmu darījis, vai necentieties zīmēt manu pasauli. Mēģiniet zīmēt to, kas jums ir tuvs, kas jums ir mīļš un to, ko jūs varat iedomāties. Tā kā, ja es jums rādu ūdeni, jūs varat zīmēt mežu vai pļavu vai debesis. Vienalga zīmējiet savu ģimeni, savu māju, savu mammu, savus draugus. Vārdsakot, katram ir sava pasaule, kura viņam ir tuva. Tātad es tagad sākšu ar ūdeni, jo tad, kad es pieeju pie upes vai pie ezera vai pie jūras, pirmais, ko es redzu, tas ir ūdens. Tas ir tas, kā ūdens spēlē. Es zīmēju to, kā ūdens kustās. Es saskatu vilnīšus. Es neredzu, kas tur ir iekšā ūdenī. Es zīmēju ūdeni. Nu, lūk, teiksim, šādi. To var zīmēt arī savādāk. Tas nenozīmē, ka tieši tā jums ir jāzīmē. Jūs varat arī mazus vilnīšus zīmēt. Ūdens taču mirguļo un saulainā dienā. Paskatieties, kā viņš visādi var kustēties un lielākam, melnākam līnijām. Re, arvien vairāk un vairāk ūdens parādas zīmējumā. Un tad, kad jūs stāvat pie ūdens, es atceros bērnībā, skatoties upē iekšā, es pēkšņi ieraugu to ūdens pasauli, es redzu zivis, piemēram, zivis. Man zivis par ļoti patīk, man patīk zīmēt zivis un putnus, to es varu atzīties uzreiz, un tas ir, es tomēr redzams ar tais animācijās, ar ko es esmu nodarbojies. Tagad es zīmēju zivs, zivi. Un to zivi knapi var samanīt tajā ūdenī, bet viņu var redzēt. Piemēram, reku, te ir viena zivs. Tā kā lasis uz monētas, bet tā ir, tā nav lasis. Jūs varat izdomāt savu zivi, kādu jūs gribat. Tā ir liela zivs. No viņas bēg daudzas mazas zivtiņas. Atkal, reku, visādas, kādas tik tās zivs, visādas nav. Paskatieties, te ir vēl zivs. Neku tās mazās zivtiņas, tās mūk no tās lielās zivs. Kāpēc mūk? Jo viņai ir lieli zobi. Paskatieties, kādi viņai zobi. Viņa ir, re, kāda zivtiņai zobi. Bet, nu, man patīk arī krāsas. Un tad es domāju, ka jūs tikpat labi varat arī darboties ar krāsām. Un atcerieties to, ka ūdens nevienmēr ir zils. Ūdens var būt arī brūns, tas var būt arī zaļš. Un tad ar tām krāsām jūs varat pilnīgi tikpat droši, jūs varat spēlēties un zīmēt. Ja mēs zinām, ka zivis ir iekšā ūdenī, tad jūs varat zīmēt to ūdeni zivīm pāri. Un jūs varat zīmēt to ļoti, ļoti droši. Es sāku ar zilo krāsu, jo, protams, ka pirmais priekšstats par ūdeni ir zils. Nu, tā tad, kāpēc man neizmantot zilu, ja mums ir tas priekšstats par ūdeni sākumā zils? Jūs redzat, ūdens var būt. Es sāku ar zilu, bet ūdenī jau atspīd visādas lietas. Un atspīd tas, kas ir apkārt, atspīd mākoņi, atspīd koki, atspīd cilvēki. Un es varu iet ūdenim pāri, teiksim, ar
ar dzelteni brūnu. Un es panākšu to, ka tas ūdens vēl vairāk būs vēl dzīvelīgāks, viņš vēl būs vēl kustīgāks, viņš būs vēl tā kā impresionisti glezno. Jūs zināt impresionistus? Papētiet, kas tie tādi pa brīnumiem. Lūk, te, teiksim, ūdens paliek vēl roteļīgāks. Un kāpēc ūdens nevarētu būt, piemēram, arī, ja saule spīd ūdenī, kāpēc nevarētu būt dzeltens, arī dzeltena, ja dzeltena krāsa ir ūdenī. Neziet, kur ir ūdens, arī dzeltenais var būt. Un pilnīgi droši jūs ejiet tam pāri. Mēģiniet jūs ar visu to pašu darīt. Es domāju, tīri tehniski, cik var dažādi. Nu, un tad mēs, tagad mums tās zivis interesē, tad mēs paņemsim zivis. Kādā krāsē ir zivis? Nu, teiksim, līdaka. Līdaka ir zaļa. Es domāju, ka līdaka, mēs varam paņemt līdaka ir zaļa mugura. Nu, teiksim, tā būs tad apaļa līdaka. Tā nebūs tāda, kā mēs esam parasti viņu redzēt, paraduši redzēt, bet tā būs apaļa. Sarkanu asti. Eku būs sarkana aste, viņai būs ap acīm arī sarkanas, viņa ir izbadējusies. Re, te teiksim, ir līdaka. Nu, vai zivs, kas ir izbadējusies, piemēram, viņa ir, nu, jā, bet tās mazās tās, nu jā, tās ir arī sasātušas, jo viņas vienkārši mūk, viņas ir ļoti satraukušās. Nu, teiksim, lai nav visas vienādas, jūs jau saprotat, ka nav visi vienādi. Mēs cilvēki neesam visi vienādi, zivis nav visas vienādas, un pasaulē nekas nav pilnīgi visi vienāds. Viss ir pilnīgi, katrs ir atšķirīgs un dažāds. Un tad paskatieties, es teiksim, sarkanu pāri strādājot ar dzeltenu. Jūs zināt, ka sarkanu sajaucot ar dzelteni, jūs dabunat oranžu. Es tā viena zivs ir oranžu tagad. Tagad mēs redzam to, kas tik tai ūdenī viss nav. Jā, protams, ūdenim ir arī, nu, kaut kur viņš augšā pie debesīm viņš sākas un pie zemes kaut kur apakšā viņš beidzas. Un tad mēs varam zīmēt, tur ir tumšs, tur mēs liekam tumšu, apakšā ūdens ir, te ir dūņas, te ir apakšā ir dūņas, un tur iekšā ir viss kaut kas sabiris. Redziet, kā ir apakšā ir dūņains ūdens, tā kā sasēdušies visādi, un tur tie, kā saka, tie nu, kas nerūpējas par kārtību un dabu, tur samet iekšā, piemēram, kaut kādas pūdeles. Tas ir ļoti slikti mest pūdeles ūdenī, jo viņas nogrimst, un viņās, redziet, kaut kādas buņģas, piemēram, kaut kādas konzerbuņģas vai kaut kas tāds, viņš nogrimst, un taču tur var gan bradājot sagriezt kājas, gan var arī vienkārši tās pašas zivtiņas var sevi, kā saka, ievainot. Nu, saliekam pumpiņas. Nu, un augšā lido putniņi. Protams, debesis ir augšā, putni. Arī, kur, teiksim, lido putniņš, viens putniņš lido. Tas būs, nu, kāds viņš būs? Viņš būs, kādas man te vēl tās krāsas ir? Rozā. Nu, rozā arī skaista krāsa. Rozā putniņš ar dzeltenu vēderu. Bet jūs zināt, kas ir refleks? Refleks ir tad, ja kaut kas atspīd. Ja, teiksim, piemēram, ūdenī atspīd debesis, tad tas ir refleks, vai tas ir atspīdums, un tātad no putnam uz vēdera, no ūdens atspīd arī kaut kāda krāsa. Tad šī gadījumā paņemsim zilu, un ja zilu sajauca dzeltenu, tad ir zaļš, tātad putnam ir reku zaļgans vēders, jo viņš atspīd no ūdens. Nu, un tad vēl augšā ir mākoniši. Nu, tie gan var būt visādi, ja? Ir zili mākoniši, ir rozā, arī mākoniši ir rozā, tā kā sauriets. Jūs taču zināt, kā izskatās, ka ir sauriets, tad visa debesis ir sarkana. Un tad jūs varat viņu visu, pilnīgi droši visu taisīt. Reku būs vakarā, tas viss pasties zem ūdens notiek kaut kādas briesmas, tur viena zivs ķer otru.
Bet šeit augšā ir sauriets un saulīte. Man jāņem zeltenē zīmuli. Un te ir saulīte. Nu, jums jāņem noteikti zīmuļu asināmais līdzi, jo, ja jūs tik braši zīmēsiet, jums būs vienkārši ik pa brīdim tas zīmuls jāuzasina. Un kaut kur man bija, bet es, nu, es domāju, ka es iztikšu vēl tā patās. Nu, re, te ir atkal debesis. Un tā, nu, tāda ir tā mana pasaule. Tagad tas jūsu uzdevums ir zīmēt savu pasauli, bet zīmējiet savu pasauli. Nu, lai jums sanāk.